Re, viss ēters ir te! Jaunāko personālu izstādi Sirēnes, Medūza un Lotus ēdāju sala mākslinieca Sabīna Vernera nolēmus atklāt savā dzimtajā pilsētā Kuldīgā mākslinieku rezidences galerijā. Pēdējā laikā viņas uzmanības iepazīšanas un izpētes centrā ir antīkā mitoloģija. Mītus klausoties podkastos, attīstīti naratīvi un motīvi, viltas paralēles ar mūsdienu laikmetīgajām problēmām. Izstādē mākslinieca uz senajiem mītiem paraudzījusies no sievietes skatu punkta un kā šie mīti izskatās sieviešu tēlu acīm. Viņa neslēpj, ka nosaukums rokās nav devies viegli. Nosaukums nāca pašā pēdējā brīdī, braucot no Venecijas bienāles busiņā ar draugiem atpakaļ. Pēkšņi kaut kā sakrita tieši tie trīs tēli no dažādiem mītiem, kas katrs tad pārstāv to kaut kādu aktualitātu un problemātiku, kas man ir interesanti. Tātad tās ir sirēnas, kas ir tās sievietes vilinātājas, tā ir medūza, kas ir patiesībā nepelnīta sodīta sieviete, un tad ir lotosēdāji, kas ir tāda aizmigusi sabiedrība, kas patiesībā varbūt pat nevēlās iedzināties visās šajās sieviešu problēmlietās. No iepriekš redzētiem Sabīnas Verneras darbiem izstādē ir tikai viens, pārējie ir ieraugāmi pirmo reizi. Un tad es sapratu, ka man ir jāpievieno kaut kas ir tā kā atpakaļ saite no iepriekšējās dairedzes, kas ir tas gala centrālais darbs, tāda tā kā tempļa kolonādes galā, kas ir tā mana vizuālā valoda, tas tā amēba. Sabīnas Vernera darbos vienmēr klātesoši ir interes par ķermenisko sajūtu spriedzi, kura bieži pieskars vīrišķā un sievišķā attiecībām. Grieķu mītos šīs attiecības kopā ar citām cilvēciskajām kaislībām ir pamatā pasaules radīšanas. Dievu un cilvēku esamībai un dažādām drāmām. Tā ir tāda tīra emocijas izpausme, tīra cilvēka attiecība izpausme, tāds tā kā arhetips, kuru var piemērot. Pēc tam nāk dažādi laiki, dažādas attiecības, dažādi cilvēki, bet tas tā esence, tajos mītos, ir universāla valoda, kādā izteikt cilvēka attiecības. Un mākslinieki to ir gadu simtiem cauri sapratuši, un tagad laimīgi es arī. Izstāde Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijā būs skatāma līdz 10. jūlijam. Ieva Benefelda, Lanspēr Ševicu Skrundas televīzija.